Vienīgā profesionālās apmācības mācību iestāde Madonas novada teritorijā ir Barkavas arodu vidusskola. Skolā šajā mācību gadā mācās vairāk nekā 250 audzēkņu, kas apgūst tādas profesijas kā būvniecību, viesnīcu pakalpojumus, komerczinības, vieni no retajiem valstī apmāca arī skaistumkopšanas speciālistus, kā arī Barkavieši ir vienīgie reģionā, kas specializējušies jauniešu ar dzirdes traucējumiem profesionālajā apmācībā. Līdz šim skolē ir atradusies izglītības un zinātnes ministrijas pārs bet no nākamā mācību gada to iecerējusi pārņemt novada pašvaldība. Barkavas skola ir mūsu novadā ļoti svarīgs objekts, ļoti svarīga iestāde, un mēs domājam, ka mēs varam uzņemties atbildību par šo iestādi un no ilgtermiņā arī attīstīt. Lai arī skolas vadība ar izpratni uztver šo ieceri, lielākās bažas māca tieši par to, kā pašvaldība spēs nodrošināt pašreizējo iestādes materiālu tehnisko bāzi, kā arī finansējumu algām. Ja finansējums paliek tādā pašā līmenī, kā ir šobrīd, tad mēs varam izdzīvot un mēs varam labi dzīvot, jo mēs esam iemācījušies krīzes laikā skaitīt katru latu, tagad arī katru eiro, lai iztērētu tieši tur, kur mums vajag. Esam attīstījušies, esam iesākuši labi iekārtot mācību kabinetus, vecās mēbeles nomainīt, dienesta viesnīcā mēbeles nomainīt, izremontēt, radīt vizuāli pievilcīgu vidi. Ir jautājums, kā būs tad, ja mēs būsim pie pašvaldības. Ja mēs izšķiramies par šo soli pārņemt skolu savā pārziņā, tad protams, ir jāatņemas atbildība arī finansiāli par šo iestādi, un nevar būt finansiāls pasliktinājums ne pedagogu algu ziņā, ne skolas uzturēšanas ziņā. Pašvaldība ir jāatņemas atbildība, par to mums ir jārunā arī ar valsts pārvaldes iestādēm, izglītības ministriju, un tā doma ir, ka finansējums varētu nākt no viņiem. Tiesa par finansējumu sadali vēl nav runāts, līdz ar to nav skaidrs, vai ministrija līdz ar skolas pāriešanu pašvaldības ziņā piešķirs arī esošo finansējumu. Mēs esam pateicīgi Madonas pašvaldībai par šo ideju. Tādēļ, ka, kā zināms, valsts uztur tās augtos profesionālās izglītības kompetences centrus, kas ir domāti tām izglītības iestādēm, kas var nodrošināt pietiekami lielu audzēkņu un programmu skaitu. Barkavas arodu skola tāda nav. Tā gatavo galvenokārt speciālistus reģionam, un tādēļ arī pašvaldībai, protams, ir vislabāk redzams, kādas programmas būtu nepieciešamas. Pēdējo gadu laikā Barkavā paveikts daudz par piesaistītajiem Eiropas fondu līdzekļiem pilnībā labiekārtotas klašu telpas, apmācību bāze, laboratorijas. Barkaviešiem ir ar ko lepoties, taču līdz ar to ir ar ko riskēt. Kā vēl vienu apdraudējumu skolas attīstībai vadība saskata pēdējā laika nostādnēs par profesionālās apmācības ieviešanu vidusskolās. Direktori uzskata, ka vispārējās izglītības iestādes nevar sniegt pilnvērtīgu profesijas apguvi. Ja tiks Madonas novadā radītas šādas papildus programmas vidusskolas klasēm, tad man ir bažas, vai mums būs audzēkņi. Barkavā mums ir jāveido kā ļoti laba līmeņa kompetenta iestāde, kas strādā uz jaunām tehnoloģijām, uz pieprasītām profesijām un uz kvalitāti. Vispār izglītojošās skolās tā varētu būt, teiksim, vienkāršot apmācība, pamatprasmes kaut kādās lietās un jomās, bet noteikti ne profesionālā līmenī un nesagatavojot gatavus profesionāļus. Tas ir jādara Barkavas skolā. Tiesa pārēja no vienas pakļautības citā nav vienas dienas lēmums. Skolas administrācija solās rūpīgi izvērtēt visus par un pret, taču diskusija par Barkavas arodu vidusskolas nākotni ir sākusies.